Turpinājumā viens no visgaišākajiem un melodiskākajiem, pavasarīgākajiem un arī dzen cietākajiem riekstiem manā repertuārā. Es jums nospēlēšu kādu skaņdarbu, ko es sarakstījis krievu komponists, mūsdienās nedaudz piemirsts krievu komponists Felix Blumenfelds. Un šis skaņdarbs saucas Etīde vienai kreisajai rokai. Kā jau noprotat, tad šis ir īsts izaicinājums pianistiem, un tas nav brīnums, jo Felix Blumenfelds bija ne tikai komponists, bet arī lielisks pianists un leģendārs pedagogs. Pie viņa cita starpā ir mācījies arī Vladimirs Horovits. Un Felix Blumenfelds ir sarakstījis daudz ko, taču tieši šī etīde ir bez maz vai vienīgais viņa regulāri atskaņotais skaņdarbs vēl mūsdienās, un to izvēlas spēlēt tie pianisti, kuri, acīm redzot, mīla sagādāt sev īpašas ciešanas, viņu vidū esmu arī es. Un tā ir sanācis, ka šo skaņdarbu iepazinu jau 12 gadu vecumā. Es to nesāku mācīties tad, un es negribēju pārspēlēt rokas. Bet pirmo reizi es to dzirdēju franču pianista Simona Barrera vēsturiskā 30. Gada ierakstā, un es neticēju, ka tur spēlē viena kreisā roka. Pilnīgi noteikti, nē. Ko lai saka? Tie klausītāji, kuri šobrīd mūs skatās interneta video tiešraidē, to redzēs, ka to patiešām spēlē viena kreisā roka. Nu, savukārt tie, kas ir pie radioaparātiem, viņiem atliks vien noticēt. Tā vai citādi klausāmies Felixa Blumenfelda etīdi vienai kreisajai rokai.